programmās rakstīt, tātad mācības tomu kopā ar manu ekonomiku. Un pirms es dodu Agnesē vārdu, tad pavisam īsi par manu ekonomiku mazdieviņš. Noteikti daudz jūs jau esat strādājuši, daudz arī esat klausījušies pavasarī semināru ciklu par manu ekonomiku, dažu slaidi, kas ir tiem, kuri varbūt ar šo aspektu vēl nav saskāršies, bet tie noteikti palīdzēs uztvērt Agneses tālāk stāstību. Man ekonomika digitālās mācību līdzeklis, ko mēs jau veidojām kopā ar pieredzējušiem ekonomikas skolotājiem, ekspertiem, no 1. līdz 12. klasē paredzēts, un ir visi materiāli sadalīti divās daļās. Ir publiski pieejamie, kas paredzēti skolāniem tieši pašmācībai, bet, protams, radošs skolotājs noteikti to var arī izmantot mācību procesā ikdienā. Un tad ir skolotājiem domātie materiāli, kas pieejami ir slēgtajā sadaļā. Es parādīšu arī šīs pieejas. Un šobrīd šai slēgtajai sadaļai jūs varat piekļūt ar e-klasu vai maiku, šīm te pieslēgšanās parolēm, un tur noteikti ir materiāli, kas skolotājiem palīdz veidot mācību stundas. Tie ir metodiski ieteikumi, izdrukājums darba lapas, norādes arī par sasaisti ar standartu, pārbaudas darbu un vērtēšanas kritēriju. Protams, arī skatoties jūsu tādas anketās, jūs, protams, rakstat, ka prasības ir bija pavisam citādākas, ka ekonomika tīrā veidā netiek mācīta, to mēs arī ņēmām vērā, bet, protams, kā centrālā banka, mēs uz šiem jautājumiem varam paskatīties tieši pārsvarā no ekonomikas skatu prizmas. Sasaiste ar citu mācību jomu jautājumiem vai, piemēram, sociālajās zinībās tīpaši pirmais, sestai klasē, mēs centāmies arī ļoti daudz integrēt, ja šīs te, tā kā izējas punktus, saskarsmes punktus, bet, protams, kā pilnveidot jūs noteikti arī vēl paši varat, un tas ir nepieciešams. Jūs redzat, ka šīs te tēmas, kuras ir tieši no mūsu skatu punkta ar ekonomikas nosaukumiem veidot. Tas pirmais, 8. klasē, tās ir 9, 7. 12. klasē 11. Agnes šodien stāstīs par vienu konkrētu tēmu, tieši tā kā jūs arī bijāt vēlējušies. Un šie te izejas ceļi uz manu ekonomiku. Pirmais izejas ceļš ir caur naudasskola.lv. Ja jūs tātad vēl to neesat izmantojuši, varat piefiksēt, tad caur augšējo izvēli, caur izproti, jūs noteikti atradīsiet manu ekonomiku, un tad šo te sadalību vecumu posmiem. Vai, ja vēlaties atrast šo skolotājiem, paredzēto sadaļu, tad no augšējās izvēles skolotājiem, un jūs redzat arī uzreiz šīs pieslēgšanās iespējas. Vienkārši jūs varat atcerēties mana ekonomika.lv, tad jūs uzreiz aizved uz skolēnu publisko sadaļu, bet šeit jūs redzat, ka ir arī saite, kā jūs varat aiziet līdz skolotājas sadaļai, bet, protams, skolēnu to nevar pieslēgties, tur atkal ir jums šīta pieslēgšana vēļa priekšā. Tā, tas man īsumā ir šobrīd par manu ekonomiku. Dodu tagad vārdu Agnesei Skrišanai, kas ir mācību līdzekļa līdzautore, arī daļai varētu teikt pasniedzēju, vai ne, arī apmāca, tomēr arī citus skolotājus dalās savā pieredzē, tā kā vārdu Agnesei Skrišanai. Labdien visiem! Man ir tāds liels izaicinājums. Pirmkārt jau tas, ka mēs esam pusdienu laikā, līdz ar to jūs jau kā skolotāji zinat, tas ir izaicinošs laiks, tāpat tās arī viena no pēdējām stundām pirms audzināšanas, kas arī parasti ir izaicinoši. Un jāgrāks teikt, ka trešais izaicinājums ir pasniegt stundu digitāli, tad, nu, tagad, protams, mēs varam teikt jau, ka esam nedaudz apruduši, kaut gan, protams, ka šīs stundas pasniegt klātienē ir daudz efektīvāk un ātrāk, bet pielāgosimies tai situācijai, kurā mēs vēl šobrīd esam. Paldies, Andrei, par pieteikumu. Es
strādāju skolā, es strādāju arī jauniem ekonomikas skolotājiem un vēl joprojām studēju, tikai šobrīd jau doktorantūrā. Un man lūdzu šodien jums pastāstīt un izvest cauri vienai no mana ekonomika mācību stundām. Es izvēlējos konkrētu tematu un esmu bijusi pie šī mācību līdzekļa izstrādes, ne konkrēti pie šīs tēmas, bet kopumā pie pašu materiāla izstrādes. Un šīs stundas mērķis ir tāds, ka es gribētu, lai mēs kopīgi iziem cauri vienai mācību stundai, kā tā varētu notikt. Procesā arī pareflektēt un paskatīties uz to, kā mēs varētu šo stundu vadīt saviem skolēniem, kas ir tas konteksts, kuras lietas mainīsies, vai tā ir forma vai saturs, atkarībā no tā, kādiem skolēniem jūs mācat, vai tas ir garais vai īsais kurs, klašu grupa un klases lielums. Jā, es neesmu nekad vadījuši stundu 200 skolēniem reizē, tas noteikti arī būs izaicinājums, kad mēs ķersimies pie konkrētiem uzdevumiem, bet es ceru, ka jūs būsiet atsaucīgi un mēs kopīgi tiksim galā. Un kā trešais mērķis, ko es uzstādīju šodien, bija, ka jūs varēsiet nodemonstrēt savas sadarbības un iniciatīvas prasmes, un uzreiz jau domāju, ka visiem ir lampiņa galvā, tātad būs grupu darbi. Jā, būs arī viens neliels grupu darbs, ar to cenšoties jūs visus aktīvāk iesaistīt šajā nodarbībā. Un mācību uzdevumi, kas būtu konkrēti šajā tēmā skolēniem, es izvēlējos tēmu, kas ir, kāpēc ir svarīgs ekonomiskais progress un kādi priekšnoteikumi tam ir vajadzīgi. Un konkrēti šo tēmu, tāpēc, ka tā parādās arī vēsture un sociālās zinātnes viens, kā sastāv tēma, kas ir garais kurs un sociālās zinātnes un vēsture piektajā tēmā, kas ir īsais kurs. Un šajā tēmā skolāniem ir divi lieli mērķi, kas viņiem ir jāsasniedz šajās 40 minūtēs. Un iepriekšējais skolotājs no stundas jūs palaida vēlāk projām, līdz ar to mums ir nedaudz mazāk laiks. Bet skolāniem būtu jāsaprot, kas ir tie faktori, kas veicina ekonomikas izaugsmi ilgtermiņā un kāpēc šī ekonomiskā izaugsme ir dažādās valstīs, kas to nosaka, un saprast arī to, ka, ja mēs investējam kapitālā, tad mēs samazinām tā brīža aktuālo patēriņu un kādus riskus tas ietver. Un kā āķis, ko es izmantoju kā skolotāja pirms stundas, jo tas nevienmēr stundas sākums, dažkārt es jau starpbrīdī uzlieku kādu attēlu, vai tabulu vai grafiku ar mērķi skolāni ienākot klasē jau sāka domāt par to, kas tad šodien viņus varētu sagaidīt. Un attēlu, ko es izvēlējos šim tematam, tas ir IKP uz vienu iedzīvotāju, jeb iekšzemes koprodukts uz vienu iedzīvotāju, jo mēs zinām, ka valsts iekšzemes koprodukts tātad ir lielāks, jo lielāka ir ražošana, lielāka ienākumi un augstā labklājības līmenis, un to nosaka, protams, ir iedzīvotāju skaits, tāpēc iekšzemes koprodukts uz iedzīvotāju, un arī naudas pirktspējas atšķirība. Un tad šajā attēlā var sākt uzreiz domāt un var redzēt ļoti šo atšķirību dažādām pasaules valstīm. Bet es gribēju arī ielikt saites, kuras var izmantot pie šīs tēmas, un es izvēlēšu četras, kuras, manuprāt, ir ļoti kvalitatīvas. Tas ir arī pieejamas mana ekonomika materiālā. Pirmā ir potenciāla IKP novērtējums, tas ir PDF fails, 60 lapas puses uzreiz brīdinu, tam ir jāvēlt ilgāks laiks. Otrais ir video, kā Dubaja kļuva bagāta, bet tur ir pieejami dažādu pasaules valstu piemēri. Starptautiskais valūtas fonda lapa. Un šis te iepriekšējais attēls bija no saites Our World in Data, un tur ir pieejams ārkārtīgi liels apjoms ar dažādu informāciju, dažādos formātos, gan tabulās, grafikos, attēlos, video,
Un tur ir tādi dati, tur dati gan par nabadzību, nevienlīdzību, klimatu, slimībām un citiem, kurus jūs varat izmantot dažādos mācību priekšmetos, ja jūs nepasniedzat tikai ekonomiku vai tikai vēsturi un sociālās zinātnes. Jo, protams, mēs vēl pabeidzam ar tām klasēm, kuras iesāk pēc vecās programmas ekonomika, bet nu jau no pagājušā gada 10. Klases ir sākuši jaunu kursu, kurā ekonomika ir daļa no sociālām zinātnēm un vēstures viens vai vēstures un sociālās zinātnes. Nu, un tātad vēlreiz aktualizējot tēmu, kas ir ekonomiskās izaugsmes faktori, ir svarīgi, manuprāt, ļoti svarīgi ir tas, ka mēs uzreiz kā skolotāji varam gatavoties stundai izprast, kādi resursi mums būs nepieciešami. Un šajā skolotāju metodiskajā materiālā ir sadalīta struktūra, un tajā mēs redzam gan aktualizācijas uzdevumus, gan apiekšanas uzdevumus stundai, gan refleksijas uzdevumus stundai, gan tās priekšzināšanas, kas ir nepieciešams skolēniem šajā tēmā, gan arī resursus, kurus būs nepieciešams izmantot, lai sasniegtu mācību rezultātu. Tas, kas mums kā pedagogiem ir jāizdara, ir jāizvēlās no visa piedāvātā klāsta tieši konkrētie uzdevumi un formāts, lai ar savu konkrēto klasi mēs varētu sasniegt visefektīvāko rezultātu. Jo pie dažādām tēmām ir gan daudz uzdevumu, tad ir iespēja izvēlēties. Un arī šodien es būšu izvēlējusies divus uzdevumus, bet jūs varat izvēlēties citus divus, vadoties no konkrētās klases zināšanu līmeņa, un tas, kā konkrētā klase labāk uztur informāciju un iemācās. Un tātad pirmā ir aktualizācija, un ja tradicionāli esot klasē, šo aktualizāciju mēs bijām iecerējuši, kā darbu pāros grupās un pēc tam kopīgā klases diskusijām, tad šodien esmu iecerējusi ar jums izmantot aplikāciju, kas noteikti ir dzirdēta un redzēta un iespējams arī izmantota. Tie ir menti.com. Un tas, ko es jums lūkšu darīt, ir savos telefonos vai planšetēs vai datoros, kā jums ērtāk, bet telefonos, es domāju, ir ērtāk ierakstīt Google meklētājā www.menti.com un ievadīt šo konkrēto kodu, kas jums parādās šobrīd uz ekrāna. Un šajā aplikācijā jums būs jautājums, kādi faktori nosaka to, ka valsts ir bagāta. Un mūsu uzdevums šodien, mūsu mērķis nav noskaidrot jūsu zināšanas, bet un pārbaudīt, cik jūs to labi zinat, bet ieviesties skolā nādā, līdz ar to jūs drīkstat rakstīt, kāds jūs prāt būtu skolā un atbildes uz šādu jautājumu ar tām priekšzināšanām, kas viņiem ir. Un šeit jau tātad mēs varam redzēt, ka aktīvi notiek darbība, un tās atbildes, kas tiek minētas visvairāk, tās parādās lielākās. Tātad es šeit redzu darba ražīgumu, iekšzemes koprodukts, dabas resursi, un tas, ko es darītu tālāk, es jautātu kādam no jums, lai jūs pakomentējat, kāpēc ierakstījāt vai kāpēc konkrētais faktors parādās visvairāk. Piemēram, dabas resursi tātad ir visvairāk minēti, un līdz ar to, kas varētu būt iemesls, kāpēc dabas resursi ir nozīmīgi tajā, ka valsts ir bagāta. Varbūt kāds drosmīgais varētu šo nokomentēt. Es varētu uzņemties nokomentēt, bet atbildes par to, kas visvairāk nav manējās. Es rakstīju citas atbildes, bet par, ja ir lielākie dabas resursi, tad droši vien, ka tā varētu argumentācijas maza ķēde būt,
kad ja ir dabas resursi, tātad tos var izmantot ražošanai vai pakalpojumu sniegšanai, līdz ar to ir nodarbinātība, var piesaistīt resursus investīcijām, jo ir tam segums, var piesaistīt tātad preces ražot eksportam, jo tās ir, no acīm redzot, labas unikālas, lai arī eksportētu. Un, ja ir ražošana, ir tātad nodokļi, ir lielas algas un arī prēmijas, piemaksas, labi darba apstākļi, nu, jau te minētais darba ražīgums, algu līmenis, beidzot, kāds man piekrīt. Un visbeidzot, tātad šī nauda tiek investēta atpakaļ valstī un sākas otrā aprite. Jau var ražot tās preces, kas nav tikai dabas no dabas resursiem. Paldies! Jā, liels paldies! Ļoti advancēts skolāns, ļoti laba atbilde. Tad no šo konkrēto uzdevumu es arī redzu, cik ir pieslēgušies, tad 67 ir aktīvi, tad, ja jūs to izspēlēt klasē, jūs arī redzat, cik daudz skolāni patiešām stundai ir, stundai ir aktīvi dalībnieki. Un šādi te varētu izspēlēt visus trīs jautājumus vai izmantot vēl kādu citu veidu, kā to darīt, lai ievirzītu, lai apstiprinātu vai vai pastāstīt kaut kāds konkrēts viedoklis, kas parādās, varbūt tajā laika gaitā apgūstot jaunu zināšanas, mainītos tādu viedoklis, kāpēc, kas ir tie faktori, kas nosaka, ka valsts ir bagāta. Jums kā skolotājiem, un man kā skolotāji, manuprāt, ļoti liels atspaids ir tas, ka mēs arī redzam atbildes. Un, jo, lai arī mēs esam zinoši ekonomikā un esam studējuši ekonomiku, protams, ne visi, bet lielākā daļa, tad tomēr sagatavošanās procesā tas krietni ietaupa laiku, iedod arī lielāku pārliecību. Un, jā, un tas tiešām ir tās labs atbalsts skolotājiem gatavojot mācību stundas. Nākamais tālāk ejot uz pirmo uzdevumu, kurus izvēlējos divus uzdevumus dažādu tipu uzdevumus, un pirmā būs ir avotu analīze, kas arī kā sarunu klasē. Un otrs uzdevums jums būs tāds interaktīvāks uzdevums, kur būs jāsadarbojās. Šeit ir links uz pielikumu, bet es esmu arī šo te pielikumu ielikusi slaidā, lai mums tas mazāk aizņemtu laiku. Un šajā pirmajā vizuālajā materiālā skolēniem tāda ir lūgums apskatīt, kas ir faktori, kas dod ieguldījumu ilgtermiņa ekonomiskajā izaugsmē, un pakomentēt, konkrēti katru no faktoriem un pamatot, varbūt, kāpēc, kā viņam šķiet, kuri tieks vairāk ietekmē, kur tieks mazāk ietekmē. Un atkal es kādam no jums, kādam drosmīgiem lūkšu, izvēlēties vienu un to nokomentēt. Droši vien došu nedaudz laiku, lai var izlasīt un iedzināties. Kurš būtu tas viens faktors, ko jūs īpaši izceltu un kāpēc? Nu, manuprāt, ka tā ir... Es varbūt nemācēšu komentēt par makroekonomisko, bet tā noteikti ir politiskā stabilitāte. Nu, lai būtu stabila valdība, lai būtu stabili pieņemti lēmumi, lai būtu pārliecība, ka tie likumi darbojās, nu, to es šeit teiktu. Jā, un jums ir arī pilnīgi taisnība, protams, un makroekonomiskā stabilitāte veicina izaugsmu stabilitāte arī mazina cikliskās svārstības, politiskā stabilitāte arī, ko jūs minējāt, ka cilvēki arī jūtas drošāki un veic ilgtermiņa ieguldījumus. Labi, dosimies tālāk, ja kāds grib vēl nokomentēt, tad jūs varat droši to tagad darīt. Nodokļu loma arī ir liela. Mm-hmm. Vai es gribētu plašāk šo? Nē, plašāk nē. Pietiek ar to. Visiem ir skaidrs, es domāju. Labi. Jā, protams, atšķirība ir tāda, ka jūs jau visi esat zinoši, ja būtu skolēni, tad noteikti vajadzētu arī tuvāk par to parunāt, un kā tieši zemāka nodokļi veicas produktivitāti izaugsmi.
Nu, tad dosimies tālāk, kā jau es teicu, jā, ir nedaudz interaktīvāks. Šajā uzdevumā es gribētu, lai jūs vienkārši kopā arī nedaudz parunājat. Es esmu šo uzdevumu izveidojis Google formā, Google Forms aplikācijā, tā laikam ir aplikācija, cerams, kas nekļūdos ar terminiem. Šis uzdevums būtu parasti veicams darba lapā, ko jūs varat kā skatīt rādīt priekšā uz projektoru vai izprintēt un iedot vai nosūtīt skolēniem, ja digitāli, bet var arī izveidot un ievietot jautājumus kādā no digitālajām aplikācijām. Un jums šim uzdevumam būs 15 minūtes. Katrai grupai būs nosaukums piešķirts. Un es gribētu, lai jūs uzreiz, kad jūs tiksiet ielikt grupās, jūs būsiet aptuveni 15-16 vienā grupā, līdz ar to daudz gudras galvas kopā. Uzreiz sākt ar to, ka jūs ierastat nosaukumu, savas grupas nosaukumu, un tad sāciet rakstīt atbildes. Tas, ko es gribētu vēl minēt, ir, ka iespējams jūs nepaspēsiet tik līdz galam, jo laiks ļoti ierobežots. Mēs stundā tam, protams, būtu jāvēlta vairāk laiks, bet, nu, kā es minēju, uzdevums mums nav pārbaudīt jūsu zināšanas, vienkārši iziet cauri šiem materiāliem. Es parādīšu arī rezultātus, ko jūs esat atbildējuši, bet vairāk es gribētu lūgt jūsu komentārus par to, kā jums gāja kā grupai un kā jūs spārts atzat šo uzdevumu, ko varētu dot arī skolēniem par formātu, ko mēs izmantojām, varbūt par izaicinājumiem, ar kuriem jūs saskārāties. Es redzēju, ka bija par sliktu redzamību, bet tāpēc bija arī šī darba lapa, kas bija ievietota, jo šajā formātā jāvarētu būt, ka ne visiem bija ērti skatīties uz šo te konkrēto tabulu. Varbūt kāds varētu no skolotāja skatu punkta pakomentēt šo uzdevumu, vai no satura, vai no formas viedokļa. Es varu būt pavisam īsi. No satura viedokļa bija ko iesprinkt. Es domāju, skolēniem diezgan arī tāds izaicinājums liels. Jautājums, protams, vai viņi uz doto brīdi, kā viņiem ir ar jēdzieniem, cik daudz viņi zina no tā visa, kas ir cilvēka kapitāls, vēl kaut kādi, kas jau ir runāts, kas vispār kaut ko priekšzemes koprodukts un tā. No tādas veidlapas viedokļa, bet es nezinu, vai tam ir kāds risinājums. Tie jautājumi ir apakšā un sanāk augšā ir tā tabula un visu laiku ir jāatgriežās tā kā pie tās tabulas. Bet, ja viņi strādā grupā, teorētiski, vienam ir vaļā. Līdzīgi tā kā mums arī bija kāds tikai skatījās tikai uz tabulu, kāds lasīja jautājumus. Tā, tie tehniski, es domāju, tur viss ir kārtībā. Par to saturu, mēs arī visu nepaspējām un bija diskusijas. Tas arī, es domāju, tas, ka es nezinu, skolēni savā starpā viņi tur diskutētu, vai viņi vienkārši pieņemtu kaut kādu atbildi par pareizi un ierakstītu. Jo neviennozīmīgas atbildes mums šķita, ka dar gan tā varbūt, kas tur, reiksim, raksturo labklājību. Vai mūža ilgums, vai tomēr augstās tehnoloģijas, vai es nezinu, tā. Tā, es domāju, diezgan izaicinošs uzdevums jauniešiem. Jā, paldies, Santa, ļoti labs komentārs par tām priekšzināšanām. Tāpēc ir bankai arī ievietos priekšzināšanas, un tad par jēdzieniem, ka tiešām viņiem viens no uzdevumiem pašā sākumā pie aktualizācijas arī ir jēdzienus pašiem meklēt un skatīties. Un tā tālāk, es domāju, vienkārši skolotāji šajā grupā to nedarīt, arī tāpatās īpaši plaši neizvērst atbildi, bet normāli jau klasē mēs pārunātu katru jautājumu un saprastu, kurš no tiem ir vairāk atbilstoši, kur mazāk atbilstoši, kāpēc un tam līdzīgi. Vai ir kāds vēl komentārs par šo uzdevumu? Jā, varbūt. Man, piemēram, es nezinu, vai datora problēma vai mana problēma, bet saite vispār nevērās vaļā un man pagāja ilgs laiks, kamēr es iekupēju viņu citur un tad man atvēra. Līdz ar to mums palika mazāk laika tā uzdevuma izpētīšanai. Jā. Paldies. Mums ir prognoze, ka mēs atgriežamies skolā, un tagad tie ir pieņemts, ka mēs atgriežamies skolās. Es domāju, ka šo uzdevumu patiešām daudz efektīvāk ir veikt skolā, kur arī skolotājs var šādas tehniskas lietas palīdzēt atrisināt. Es vēl gribētu ar jums parādīt, ar jums izrunāt diskusijas, un tāda šī diskusijas daļa ir refleksijas daļa,
kur tad mēs atskatāmies uz tiem jautājumiem, ko viņi šajā procesā ir apguvuši, un tad tos vēl pārunājam. Bet refleksija, te arī es ievietoju arī atbildes, bet refleksija varbūt arī cita veida, tā varbūt arī nebūtu diskusija, kas ir piedāvāta mūsu materiālā, bet jūs varat izmantot Latvijas Bankas sagatavotos pašu refleksijas uzdevumus skolēniem, kas ir viņu pieejamais materiāls, un tajos ir uzdevumi ar atbildēm, kur viņi uzreiz iegūst atgriezinisko saiti. Tad tiem skolēniem, kuriem varbūt ir gājis grūtāk ar šo konkrēto tematu, viņi var vēl pastāvīgi iepazīties ar teoriju, atskatīties arī uz šo te, nu, teorijas, varbūt vienkāršākām lietām, tā kā fundamentālākām lietām, kas ir 7-9 materiālām, un pastāvīgi pārbaudīt savu zināšanas, un ja jūs vēlaties kā skolotājs saprast, kas ir apgūts un kas nav, lūk, lai skolēniem iesūta ekrāna šāviņus, ja tas ir attālināti vienkārši pārunāt, ar ko viņi tika galā un ar ko viņi netika galā. Un tiem skolēniem, kuriem ir ļoti labi veicies un kuriem ir šī tēma ļoti labi apgūta, tiem es ieteiktu izmantot papildu materiālus un padziļināt apgūt tēmu, izmantojot statistikas, aktuālākos datus, dažādus avotus. Un es pati ievietoju video, kas man ļoti liekas ļoti labs. Tas ir skaidrojums, kāpēc dažas valsts ir bagātas, bet citas nabadzīgas no ekonomikas perspektīvas. Un tur arī iekļauts vēsturiskās lietas. Līdz ar to ļoti tiešām interesants materiāls, bet angļu valodā. Un par terminiem tātad it iekšējā mana ekonomika materiālā ir arī termini apgūstamie un terminu vārnīca, un skolēni var paši veidot savu terminu vārnīcu kladēs vai arī izmantot šo te izveidoto, lai atrastu skaidrojumus terminiem, ar ko viņi pirms tam nav saskārušies, tad apgūšot ekonomikas valodu, kurā sarunāties.